Labrīt, rīta panorāma. Turpināsim blūza noskaņās. Šorīt Latvijas televīzijā rīta panorāmā viesojas blūza meistars Latvijas. Pieteikšu kā Jāni Bukovsku, Latvijas blūza bensolis. Labrīt, Jāni. Labrīt. Un arī amerikāņu blūza dziedātājs, dziesma autors Big Daddy Wilson. Good morning. Good morning. Kopā ar savu grupu. Vispirms uzrunāšu Jāni. Jāni, kopā ar šo leģendāro blūza mūziķi uzstājies jau esi vairāk kārt, bet kā jūs iepazināties? Principā te ir jāsaka, tieši tā mūzika mūs ir savadus kopā un saliek no noslēpums, ka Latvijas Blues Band muzicēja tādā Rīgas leģendārā klubā, Beats Blues klubā, un kur regulāri brauc viesmākslinieki no visu pasaules, un tā arī mūsu šī te sadraudzība ir izveidojusies, un jau vairāk gadu garumā, un nav noslēpums, kad Big Daddy Wilsons, jā, tā jau ir entā reize, kā viņš ir šeit, un tā mēs arī turpinam, un tāpēc arī viņš ir šeit, un es turpinu cilvēkiem piedāvāt šo brīnišķīgo mākslinieku. Katram mūziķim ir tā sava mūzikas vizītkarte. Kāds ir viņa blūza mūzikas skanējums? Kā tu raksturot? Elegance, šarms, šī te santainā balss, un kā viņš pats ir sevi pozicionējis, kad viņš nav vokālis, bet viņš ir tieši stāstnieks, un pati šī te originalitāte, ja, un neatkārtojamība. Tas ir pats galvenais, kas jau, protams, mūzikā ir vajadzīgs ir. Un lai tu tieši varētu iznešot savu stāstu un viņa originālā mūzika kā jau minēja, ja, šie te stāstnieka visi šie te muzikālie veidojumi un dziesmas ir vienkārši neatkārtojams un origināls. Tuvākajās dienās ir gaidāmi vairāki koncerti dažādās Latvijas pilsētās. Kāda ir iecerēta šī te gaidāmo koncertu programma? Kādus stāstījumus varēs dzirdēt, saklausīt? Jā. Principā, jā, šajā programmā mēs dzirdēsim lielākoties, tie būs Big Daddy Wilson orģināli skaņdarbi, un kas ir ļoti fenomenāli un skaisti, kā jau minēja, kad satiekās amerikāņu blūs ar itāļu šarmu, jā, jo pavadošā grupa viņam ir no Itālijas. Jā, šie Goosebumps Bros, un visas šīs te kompozīcijas ir ar daudzbalsībās izstrādātas ar, kā jau teicu, neatkārtojumu skanējumu. Jā, amerikāņu šīs te deep soul šarms, jā, ar dziļā dvēseli šarma balss kopā ar itāļu šo te arī šarmu, teiksim, šarmu satiek šarmu, jā. Un noteikti Big Daddy Wilsons arī prezentēs arī šādas tādas dziesmas no savu pēdējā albuma ar nosaukumu Plāns B, B plan. Īsumā tas būtu tā kā viss, jā, par to programmu. Jā, par programmu noskaidrojām. Pēc brīža arī mēs varēsim dzirdēt skanējumu, bet vēl pirms tam pajautāšu arī Big Daddy Wilson. How do you feel in Latvia? Wonderful, beautiful, happy to be here. I've been here a few times, so I'm really excited about the tour this time and looking forward. And how would you describe the Latvian audience? Well, they are a young audience, and they love the blues. And a happy audience, so I'm pleased to be here to play the blues for it. Jā, tātad jautāju, kā viņš jūtas Latvijā un kā raksturo Latvijas publiku, tad Latvijā ir bijis pāris reizes un Latvijas publikai blūzs patīk, publika ir atsaucīga, jauka un šorīt rīta panorāmas klausītājiem arī būs iespēja dzirdēt Big Daddy Wilson. Lūdzu. Jā. Thank you.
I was born to the beat that burns like the heat of the jungle. I got blood of kings running through my veins. I'm a winner. I got songs of the slaves out in the field all day in my soul. I hear voices of a crowd singing out loud. Stand up. Over and over and over again, they keep changing the rules because they don't want us to win. Time after time, after time after time, they keep trying to hold me down, but still. Despite you.